Mēs ļoti ceram, ka jums patiesi patika jaunā rubrika Lielā diskusija. Un šodien mēs runāsim par tik ļoti aktuālu tēmu katram vecākam, kā veidot emocionāli siltas attiecības ar saviem bērniem. Pirmā mūsu šodienas diskusijas dalībniece ir divu dēlu mamma, podkāsta pa kluso un dzīves stila bloga 1+1 veidotāja Laura Grēviņa. Laura ir liela pieredze māmiņu konsultēšanā par bērnu audzināšanu. Sveiki, mīļie skatītāji! Pie mums šodien ciemos ir Laura Grēviņa. Sveika! Sveika! Tu esi divu dēlu mamma un veido arī podkāstu pa kluso. Jā. Tieši Jā. Bet, Kristīna, mums ir arī savs stāsts, vai ne, par Lauru, kā Jā. Mēs iepazināmies. Mēs jau patiesībā mums ir jāsaka paldies tev, ka tu izveidoji pirms 4 gadiem tādu kopā būšanas pasākumu jaunajiem potenciālajiem blogeriem, kāds mēs ar Līvu todien bijām, un tieši tur mēs arī ar Līvu iepazināmies. Jā, un mēs jau kaut ko ar tevi par šo te arī jau paspējām kādā diskusijā parunāt, kad man bija sākšā dzemdības, es neko neatceros. Es tikai atceros, kad Kristīna bija ar sarkanā lūpām un lielu smaidu pa visu seju. Bet jā, Laura, tas man liekas, kad es tā domāju, vispār vajadzēja tev aiznāt uz pirmo raidījumu, vai ne? Jo, patiesībā, tā arī tas viss sākās. Un lai gan es tajā laikā vēl nebiju mamma, bet nu, man tik ļoti gribējās būt tajā jūsu komunā un tajā pasākumā, ko jūs veidojāt veselu tādu blogeru, nu, man liekas, vietējo asociāciju un komūnu foršu, un man tik ļoti arī gribējās tur piederēt, kad es rakstīju, tas nekas, ka es neesmu mamma, un es arī nāšu. Tas jau nebija tikai mammām domāts, un vispār jā, ļoti silts atmiņas par to, un redz kaut kāds viens pasākums, it kā nejauši, bet redz, kur tas ir novedis galu galā. Vai noved, jā. Nekad nevar zināt, kā tas izvērtīsies. Tas ir ļoti jauki, bet mūsu šīs dienas tēma ir, kā veidot emocionāli siltas attiecības ar bērniem. Laura, es tevi atceros, kā viena no vispār pirmajām mammām, kuras es redzēju Instagramā, tu rakstīji arī savu blogu 1+1, un lai arī es esmu tādiem ļoti slinkiem sekotājiem, un es nepavisam daudz, neesmu daudz lasījusi un sekojusi daudzām mamām, bet tu man iekriti prātā, tu man iekriti sirdī ar to, ka tu vienmēr prāti pacelt tēmas par bērniem un ne tikai no tās skaistākās puses. Mm-hmm. Tu bieži vien, es atceros, tu rakstīji par to, ka tev pašai grūti iet, ka tu meklēji atbildes uz jautājumiem, kā būt ar bērniem, un tu parādīji šo te bērnu audzināšana, ja būšana kopā ar bērnu no ļoti daudz dažādām pusēm, kas iedeva ļoti lielu atbalstu daudzām mamām. Tā brīža daudzām mamām, un es arī tad tikko biju kļuvusi par mammu, un tavs blogs un tavs Instagrams viennozīmīgi ir bijis kā tāds foršs atbalsts šajā ceļā. Un man savukārt ir tagad, tas ir ļoti aktuāli tavs blogs, un ir jāceļ augšā tie senie ieraksti. Kas tur ir? Jo tas ir aktuāli šobrīd man, vai ne, tie paši pirmsākumi. Laura, kā ir tavi šobrīd aktuālākie jautājumi bērnu audzināšanā? Tev ir 2 dēli. Jā. Vecākajiem ir 8 un jaunākajiem 5. 5,5. Viņš lepni saka, ka tu līdz būs 6. Jā, nu tas ir ļoti svarīgi. Jā. Tas būs gads tiešām svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi. Un es teiktu, ka aktuālākais jautājums man šobrīd ir dusmas, bērnu dusmas, ļaut viņam izrādīt savas emocijas, un tas, ko es esmu sapratusi, jau tad, kad man bērni bija zīdēnīši, es sapratu, ka es gribu, lai mani bērni var vērsties pie manis ar visām sajūtām. Mm. Arī ar tādām, kas man nebūs ērtas, un iespējams, ka man tajā brīdī gribēsies pateikt, ai, nu, ko tu te ņemies, tas šis sīkums, bet es esmu daudz par to izglītojusies un saprotu, ka nē, nu, man ir jāļauj arī viņam dusmoties uz mani un pateikt, kaut kas man arī pretī reizēm, un tad es, nu jā, es tajā brīdī, tagad, piemēram, ir 8-gadnieks, kad viņš ir ļoti dusmīgs uz mani, tad es sev atgādinu, tu šo gribēji, tu gribēji, lai tavs bērns ir pret tevi atklāts, un es arī šajā brīdī domāju par to, kā tas, kā es reaģēšu tagad uz viņa dažādajām emocijām, ietekmēs to, kādas mums būs attiecības jau pusaudžu gados,
Un tas ir tas, ko es sev atgādinu brīžos, kad man pašai gribas sadusmoties, un es arī drīkstu sadusmoties un viņam to izskaidrot, ka es negribu pazaudēt vienkārši tās attiecības, un ka kaut kādā brīdī bērns pilnīgi noslēdzās, jo viņš saprot, ai, nu mamma jau uz šo nereaģēs. Nesapratīs. Un tas ir tas, ko es ļoti ikdienā piedomāju. Jā. Vairākas soļas uz priekšu. Laura, kā tu, vēl atgriežoties, tu pieminēji to zīdēnīšu vecumu, kā tu redzi vai kurā brīdī tu sāki veidot šo emocionālo saikni ar bērniem, vai tas notika tad, kad, nu, jā, nu kad tas notika tavā pieredzē? Nu, es līdz ar pirmā bērna piedzimšanu, es teiktu, ka es biju ļoti, ļoti centos būt, nu, tā perfektā mamma, ja kādas, mēs zinām, neeksistē, protams, bet es centos būt, jā, vienmēr klāt un reaģēt uz visu, visu, katru skaņu, kustību. Un varbūt īstenā pārspīlēta nedaudz, jo tur ir tā robeža, kas iespējams tev pastāsti šobrīd. Pastāsti vēl par robežu, Es vēl tev neatklāšu nekādu zelta recepti, kur tad ir tā robeža, bet viņa ir jāatrod, jo viens ir tas, ka tu gribi būt klātesošs, bet tev ir jāļauj arī tev bērnam raudāt, teiksim. Tas pats par tām dažādām emocijām. Ka tev nav pie katra mazā sīkumiņa uzreiz, viņš jaucina un tā, viņam jāļauj arī pašam tik kaut kādā ziņā ar to galā. Jo es to redzu arī tagad arī savu vecākā dēlu uzvedībā, ka viņš ir tas, kurš uzreiz pieprasa no manis. Jā. Jo es, nu, tad, kad viņš bija mazulītis, uzreiz biju gatava. Bet ir izdevies arī to mainīt, jo es ar viņu daudz runāju un saku, es tagad nevaru, es varēšu pēc 30 minūtēm. Un es redzu, ka viņš to saprot, jā, bet nu, tas ir, ka tu redzi, kā tas zīdēņa vecumā, kā tas reaģēs īstenībā jau ietekmē. Nu, tie paši plāni. Jā, jo es jau šobrīd redzu, ka Elizabete guļ, un viņa pamostās, viņa uzreiz sāk bļaut, tā kā sauc mani, kur es esmu. Mm-hmm. Un kā es atnāku, viņa jau tā kā smaida, kad, hei, forši nostrādāja, šitas nostrādāja. Un tad es arī domāju, nu labi, nu, viņa ir 5 mēneši, protams, ka es atsaucos, bet nu, kurā brīdī ir tā robeža. Un tam paralēli es domāju, ka man droši vien ir jā, cik ļoti tas iet saiknē arī ar manu emocionālo stāvokli, jo pat, ja es viņai ļauju tur vēl pabūt vienai ar savām emocijām, tā kā neatsaukties uzreiz, mani tas iekšēji grauž, man liekas, es rīkojies nepareizi, varbūt rīkojies pareizi, varbūt vajadzētu tā, tur tas teica tā. Manuprāt, ar pirmo bērnu mēs vairākums sieviešu noteikti ir piedzīvojuši to, kad gribas būt tai perfektai mamai un gribas atbildēt uz tām visām bērnu vajadzībām, jo ir taču tik daudz salasīts apkārt, ja? Tik daudz psihologi, speciālisti stāsta, ka mums ir tik svarīgs šis te pirmais dzīves gads, lai mēs izveidotu šo drošo piesaisti. Un bieži vien, jā, mēs upurējam arī ar savām vajadzībām, mēs upurējam savu emocionālo labsajūtu. Protams, pirmajā pusotrā gadā nav iespējams tā kārtīgi pievērsties sev un apmierināt pilnībā visas savas vajadzības. Tomēr, cik bieži vien vecāki piedzīvo izdegšanu šajā te sākuma posmā, jo viņi cenšas būt ideāli vecāki savam bērniņam, jo taču tik svarīga ir šī te emocionālā saite ar bērnu. Jā. Laura, vai kaut ko tam līdzīgi tu arī piedzīvoji, kad tu audzināji savu pirmo dēlu? Kaut ko uz to pusi, jā, jo es biju, man liekas, no tām mamām, kurām bija tā augstā kafija, jā, neizdzertā. Bet tagad ar savu šīs dienas pieredzi domāju, es mierīgi to kafiju varēju izdzert. Nu, nekas, ja tas bērns ir blakus un varbūt nedaudz paraud, bet tas nav. Nu, ja tev tas apmierina, nu, tā siltā kafijas krūze tevi piepilda tajā brīdī, jo nu, tas ir kaut kāds viens rituāls tavā ikdienā mājas dzīvē, kad tu esi pusotru gadu vai pat ilgāk mājās ar bērnu, ka tev tas ir svarīgi un nevajag atteikties no tām lietām, kas tev patīk. Nav runa par kaut kādiem, es nezinu, ļoti gariem, tāliem braucieniem, lai gan tas arī kā kurai mammai. Un kā tu, kuram bērnam. Tu rakstīji blogu, tev droši vien arī tas palīdzēja, ka tu varēji dalīties un izlikt emocijas, jo tas ir arī tas, ko es šobrīd rakstot, jūtu, ka tas man palīdz un nu, daloties. Jā, bet man ir bijis tāds posms, kad es jūtos diezgan depresīvi, un tas bija gan tad, kad man bija jau divi bērni,
jo bija tāds posms, kad vecākais neapmeklēja bērnu dārzu, viņš bija saslimis, un mēs diezgan ilgi dzīvojos ar viņiem abiem pa mājām. Un tad bija tāds, šitā es negribu justies, un šādas negribu dzīvot, ir jāsāk kaut kā salikt atpakaļ tā sava iekšējā pasauli arī pa plauktiņiem, neatsakoties no tā, kas tad man patīk arī, ne tikai bērniem. Laura, ja drīkst prasīt, kas ir tas, ko tieši tu juti tajā brīdī? Tas bija noteikti izmisums? Mm-hmm. Nu, tā bija, man likās, ka es netieku galā pilnīgi ne ar ko. Es visu laiku salīdzināju ar citiem, un ja tev ir viens bērns, tu salīdzini vēl vairāk. Bet arī tajā brīdī, kad man bija zīdainītis un trīsgadnieks gandrīz, tad arī bija, man likās, kāpēc citas mammas ar diviem bērniem var to un to un to, var iet uz kafejnīcām, satikties, un es sēžu te savās mājās un nevaru aiziet tālāk pa pagalmu. Un bija tāda, es domāju, ka tas ir īstenībā jautājums arī par tādu pašapziņu, pašvērtējumu manu iekšējo, kad, un tad es sāku pie tā strādāt, ka pirmkārt jau to, ka nav jāsalīdzina. Jā. Kā tu sāki ar to strādāt? Kas bija tie instrumenti, kas tev nostrādāja tad? Mm-hmm. Oi, tas ir bijis ļoti tāds garš ceļš un tāds pamazām ļoti. Es vienkārši mācījos kāpt ārā tad no tās briesmīgās sajūtas, kas ir no tās salīdzināšanas. Man palīdzēja jā, tas, ka es uzrakstīju arī diezgan atklātu blogu ierakstu, un tad es sapratu, es neesmu vienīgā, kur tā jūtas. Tu gūsti atbalstu jā. No citiem cilvēkiem. Un tad tiešām tādas atklātākas sarunas, un tas man arī vēlāk noveda līdz podcastam, kad man gribējās, tā kā, lai cilvēki runā par to, nevis izliekamies, ka mums visiem ir vajag viegli. Mēs varam runāt gan par labo, gan par to tam diskomfortu. Tad sanāk, kad tu piekrīti tam, kad... Kad viens no fantastiskiem instrumentiem ir runāšana, noteikti, ir nepalikt vienam. Arī tad, kad vecāks jūtās grūti un smagi, es vienkārši atceros to posmu ar pirmdzimto dēlu, kad es patiešām jūtos panikā, es jūtos izmisumā, un man bija tāds ļoti spēcīgs uzlikts virsū ar tevi. Tāds stereotips, ka man jātiek ar visu galā pašai, es nedrīkst sūdzēties, man taču visi kārtībā, vesels bērns, ir kur dzīvot, ir kur ēst, ko es varu sūdzēties? Bet es piekrītu, ka mums tie stereotipi ir iekodēti, pat no, vienkārši no sabiedrības, no tā, ko mēs redzam apkārt, jo man arī ik pa laikam es jūtu tā kā tādas klapas nokrīt pagaidi, bet es taču varu arī iet ārā ar Elizabeti citā laikā. Man nav obligāti jāiet no rīta vai kaut kādā man izdomātā laikā, kad viņai tas varētu būt labāk. Kaut kādas ekspektācijas un gaidas, ko mēs paņemam no dažādām vietām un cenšamies atbilst. Nu, tas pats perfekcionisms, Kristīne. Tas pats perfekcionisms. Tas jums visās cauri, man šķiet visiem. Visies cauri. Caur šīm diskusijām māmiņu klubā man ļoti gribas varbūt ne pacelt, bet vēlreiz atgādināt šo jautājumu, jeb apgalvojumu, ka patiesībā vecāka emocionālais stāvoklis, vecāka briedums, vecāka savas pagātnes apzināšanās, tas viss ļoti, ļoti ietekmē attiecības ar bērnu. Tu man piekrīti. Protams, ka piekrīti. Un tad, kad tu jūties sevi salicis kaut kā kopā, tad tu pilnīgi citādāk arī tiec galā ar visu to, ar visām tām attiecībām un arī reaģē uz daudz tām dažādām emocijām. Daudz biedāk ir uzņemt bērnu emocijas, viņas dzirdēt, pieņemt. Bet es jums teikšu tā, mīļās dāmas, ka tajā brīdī, kad man likās, ka es tā kā esmu sevi smuki salikusi pa vietām, esmu nostabilizējusi dzīvē. Kristīne! Ienāca manā dzīvē bērns un man uzrāva vēl trīs kārši vairāk to visu. Un es pat teiktu, ka šobrīd tie jautājumi, ko es risinu, nav par to, kā iet Elizabete, kā iet manai meitei, bet kas tas notiek ar mani iekšpusē un kāda ir mana emocionālā pasaule. Lūdzu, pasakiet, ka jūs saprotiet, par ko es runāju. Jā, es, Kristīne, ļoti labi arī tevi saprotu. Es ļoti, ļoti labi saprotu, un tas jau nebeidzās. Tev piedzimst Elizabete, tad kaut kā tu saliec tev nedaudz pa plauktiņiem, bet nekas bērnu krīzes jau neatceļās. Katra nākošā bērnu krīze kaut nāk ar jaunu izaicinājumu. Un tad vēl attiecībās krīze ienāk iekšā, un tā arī kaut kādā veidā ir jārisina, ne?
Laura, bet kas ir tas, kā tu strādāji ar sevi, vai kas ir tas, ko tu izmantoji, kādus instrumentus? Jo es zinu, ka tu esi tāds apzināts vecāks, un tu centies tāda būt. Tas nozīmē to, ka tu noteikti domā līdz tam, kādas ir tavas reakcijas, no kurienes viņas nāk, ko tu varētu darīt savādāk un labāk. Tad, kad es jūtu, ka ir kaut kas, ko es nezinu, kā tikt galā un kā risināt šo situāciju, ar bērnu, kur ir kaut kādas arī attiecības ar bērniem, arī es saukšu jau konkrētāk lietas vārdos, nav ko runāt aplinks, bet piemēram bija situācija, kad mans bērns bērnu dārzā sākas izt citus bērnus. Un es kā vecāks, kurš nekad mūžā viņam nav mācījis sist kādu, es biju šokā, es jūtos tik drausmīgi, jo man likās, es esmu tik slikta mamma, kāpēc mans bērns tā uzvedās, un tad vēl ir pretī kāds vecāks, es atceros situāciju, kad man kaut kāds meitenītes tētis pie bērndāras durvīm saka, es gribētu ar jums parunāt, un man vienkārši iekšā viss sagriežās, un viņš tā kā, nu jā, kad jūsu tur dēls ir iesits manai meitai, un ka jums vajadzētu šo risināt, un es teicu aiziet projām, un es vienkārši stāvu un raudu un domāju, ko man tagad darīt, jo nu, nekad mūžā es neko tādu viņam neesmu gribējis tā kā mācīt. Bet okay, es sapratu, es netieko pati ar šo galā, man nav risinājumu, es centos, protams, kā vien varu tur pavadīt laiku un veltīt uzmanību, uzreiz pirmais, kas man ienāca prātā, pietrūkst uzmanība, jo tas ir tāds, nu, man liekas, klasiski, ko tu domā, ja bērns slikt uzdās, viņam pietrūkst vecāku uzmanības, un tad es ar to ļoti, ļoti cītīgi strādāju, iespējams arī pat nedaudz pārspīlē, jo nedaudz pat no tā arī izdeg, jo es regulāri ņēmu brīvdienas un visu un tā. Un centies būt vēl labāka mamma. Jā, un tā dzinu sevi vēl kaut kādā lielākā izdegšanā. Jā, tad arī es nebaidos meklēt speciālus, ja tas ir vajadzīgs, un nevis uzreiz bērnu vedu, bet vienkārši pati aizgāju parunāties. Tas bija, tas bija tāds pirmais, ko es sāku darīt. Arī tagad, kad es jūtu, ka ir kaut kāda lieta, ko es gribu risināt, tas pats, ka es redzu, ka 8-gadīgs bērns izrāda, viņš atdalās no vecākiem, jā. Ļoti atdalās, viņš izrāda savas dusmas vēl tādā veidā, kā nekad to nav darījis, viņš tev negrib laist savā istabā, un tas ir tāds, ka tev kā vecākam tagad ir jāsaprot, kā man reaģēt, lai nesabojātu kaut ko. Un te arī es noteikti ar kādu speciālistu plānoju aprunāties arī tieši podcastu ietvaros, lai tas nav tikai man ieguvums, bet varbūt vēl kādiem, kas iet līdzi. Pirms mēs sākām diskusiju, mēs tieši pieskārāmies šai tēmai, jo man arī puikam ir 7 gadi un 1. klase, un ka tā ir patiesībā tā diezgan nopietna krīze. Katra bērna vecumā tāda mazā pusauģa krīze tā tiek saukta. Un patiesībā, cik svarīgi arī veidojot attiecības ar bērniem, ir saprast tos viņu attiecību, ne attiecību, bet attīstības posmus, jā. Kuros viņi atrodas, jo tie mums vecākiem iedod tādu kā lielāku skaidrību un sapratni, jo es regulāri pati ņemu rokās grāmatu, jā. Lai saprastu vairāk savu bērnu, man ir tāda, kur man ir rakstīts par visiem vecumposmiem, un eju cauri, jā. Jo bieži vien man tiešām nav saprotams, tagad arī ļoti daudzas piedzīvo tādas dažādas jaunas emocijas attiecībās ar savu vecāko dēlu, kad es nezinu īsti, jo arī viņš mani atgrūž, jā. Bet tajā pašā laikā es viņam esmu ļoti, ļoti vajadzīga. Tad es paņemu to grāmatu, izlasu informāciju par to attiecīgo vecumu posmu, un man liekas, šitas ir normāli, jā, man ir jābūt pieņemošai, man ir vairāk. Varbūt jāpastrādā ar tām savām emocijām, kas man rodās, jo bieži vien attiecībās ar bērniem paceļās jau mūsu pašu atmiņas, nu, kā mums bija bērnībā tajā vecumposmā. Vai pat neapzinātas atmiņas. Neapzinātas, visbiežāk, tas kā tagad tu teici, piedzima Elizabete, un man viss apgriezās kājām gaisā, jo daļa no tām emocijām ir tas, ko tu pati piedzīvoji kā bērniņš. Man patika, kā Laura teica, ka viņa gāja pati uz, nu, izrunāties un nevis tikai bērnu sūtot pie... Nu jā, saprati, ka man ir pirmais, ir man jātiek ar to galā, un tad, ja attiecīgi ir ieteikums, piemēram, arī bērnu vest, to arī var darīt.
Bet jā, man liekas, nekautrēties lūgt un meklēt palīdzību, vai ne? Jā. Tā ir, tā un ir saprast, viena tāda pašlieta. Un saprast, kā es pati jūtos ar esošo situāciju. Jā, protams, jo man patīk, ka ir tāda teiciena, pie kuriem es arī pieturos, un tad gribi sakārtot... Sakārt, nu, krieviski viņš labāk skan, bet grib sakārtot bērnu, tad sāc kārtot sevi. Yeah. Un ka patiesībā tās visas atbildes jau ir patiesībā mūsos. Un redz, kā man šobrīd arī ir grāmata attīstības lēciena. Es domāju, ka līdz ar gadu viņa beigsies, bet es sapratu, ka man vienkārši jāpierod pie šīs sistēmas. Ir no nula gadiņa līdz vienam gadiņam, no vieniem līdz, no vienam līdz trījiem, no trījiem līdz septiņiem. Un tā tu dzīvo, un attiecības visu laiku mainās. Jā. Man liekas, ka tas ir tāds mūsdienu vecāku izaicinājums, kuri vēlas būt klātesoši un labi vecāki. Mēs par to domājam daudz vairāk nekā par to domājam mūsu vecāki iespējams. Un kas bija tad, kad mēs bijām mazi, ja bērns ir dusmīgs vai neizdara kaut ko tā, tad ir iespējams pat ar vardarbību to mēģināja apturēt. Nevis, jā, bērniņ, es tevi tagad uzklausīšu. Un mēs esam tie, kas to ir pārtraukuši darīt. Ka mēs gribam būt klāt, varbūt es nerunāju par visiem 100%, bet man ir tā sajūta, ka mēs esam izglītoti vecāki. Un tad nu, mums ir jāmācās tikt ar to galā, ka mēs jāmeklē citas metodes, kā tad risināt šos jautājumus. Vai tu nesaskaries ar paaudžu konfliktiem? Man ir bijis tā, ka ģimenē kāds saka, nu, bet tu taču izaugi tā, nu, vai tiešām tur vajag ņemties? Tā jāiet springst. Jā, nu, kā saglabāt to savu pārliecību iekšējā sajūtā? Jo, nu, es teikšu godīgi, sākumā es tvēru visus padomus un ieteikumus. uzklausīju, gribēju saprast, nu, kā tad tas būs. Tas bija vēl tad, kad es biju gaidība. Un grūtniecības laikā, un tad vienā brīdī es jau sapratu, viss man ir par daudz, kāda ir mana tā taisnība, bet jā, tā kā, kur novilkt, kā novilkt robežas no tiem, kas grib dot padomus, varbūt tad, kad viņus nevajadzētu dot. Man liekas, tas ir ar gadiem nāk, jā, kad sākumā arī man ar pirmo bērnu bija tā, es īstenā biju šokā, kāpēc tik daudz vispār kaut kas tiek prasīts, vai pat, nu jā, vai kaut kādu padomu, kurus es īstenā esmu prasījusi. Tas man pamatīgi nošokēja. Un kā tu tiki galā ar to, ka ir dažādi ieteikumi, jā. Jo tas sākās pat slimnīcā esot no ārstiem. Es nerunāju vēl par, nu labi tur sabiedrībā, bet tad, kad tev personāli, nu, ārsti slimnīcā saka dažādas lietas par to pašu zīdīšanu un vēl citiem ieteikumiem, jā, tad... Nu, par attiecībā uz speciālistiem, un šķiet, ka mēs varbūt sajūtam kaut kā, kuram tad tu uzticēsies, jo tu nevarēsi visiem labu izdarīt. Jā, jā. Tas ir viens, un, bet jā, ar pieredzi, man liekas, tu jau... saproti, kāda mamma tad es gribu būt, nevis kādi citi mani vēlas tā kā uztaisīt. Un es arī esmu nedaudz iegrābusi šajā ziņā, ka es biju ļoti pārlasījusies grāmatas un žurnālus, kad es kļuvu par mammu. Un es centos to kā tur darīt. Un tad pazaudēt to, bet es esmu īstenībā tāda. Nu, tā kā atļaut sev būt tādai, kā un tādā veidā ļoti iespējams ir pazaudēt arī savu iekšējo balsi. Jo es arī, es atceros, ka es audzināju savu pirmo bērnu pēc grāmatas. Man bija grāmata, kuras atvēra vaļā tāda situācija, kā mēs rīkojamies. Bet esībā es iedzinu tādā arī lielā izmisumā, tāpēc, ka tu... Tu neusticies sev, tu neizmanto patiesībā savu lielāko instrumentu sevi, jo tu jau esi mamma tam bērniņam. Jā, tas, ko mēs kaut kādā veidā esam pazaudējuši, pateicoties lielajam informācijas daudzumam, ir tā arī ir vēl viena smalka robeža, kur ir, cik daudz mēs ielaižam sevi informāciju no malas un cik daudz mēs tiešām uzticamies sev. Un, Laura, kādi tev būtu ieteikumi, ko tu varētu sniegt mūsu arī skatītājiem, kā veidot emocionāli siltas attiecības ar bērniem? Nu, kas ir tādi tavas tādas vadlīnijas, kurām tu pieturies? Un, Manas vadlīnijas, jā, jo nu, man grūti kaut ko ieteikt tagad visiem, No savas pieredzes. Jo, jā, tā ir lieta, par ko es ļoti domāju, lai tās attiecības būtu kvalitatīvas, uzticamas. Bet te ir tas pats, par ko mēs runājām. Pirmkārt, sakārtot attiecības ar sevi pašu. Lai tavi iekšējie konflikti neizraisa konflikts ar bērniem attiecīgi,
Un ka tu spēji būt kaut kādā mierā ar sevi un attiecīgi mierīgi jau reaģēt uz, uz visu, kas notiek tālāk. Un otrs, jā, tas, tas pats, ko es jau minēju, ka atgādināt sev tajā brīdī, kad bērns ir dusmīgs vai viņš raud, vai, vai ir šīs te nērtās kaut kādā ziņā emocijas, kad, kad tev viņas ir jāuzņem un jāuzklausa. Atgādināt, ka tas ietekmēs to, kādas tad mums būs attiecības attiecīgi vēlāk. Un ka, ja tu gribi, lai viņas būtu labas, tad, tad tev ir jābūt šeit. Mm-hmm. Un, un tajā brīdī spēt nolikt malā kaut kādu jā, telefonu, sākšu ar to, ka tev ir jābūt šeit un, un klāt. Un ka tas, ir, tas tik ātri paies. Un, un tagad, kad ir, es jūtu, ka no īpaši vecākais bērns sāk atdalīties, un tad jā. Ir tāds kā bomas pa galvu, tas, tas paies, tas ļoti ātri paies, un, un viņš tev vairs nebūs. Un, un māma vajadzīga arvien mazāk, vai ne? Jā, mm-hmm. un es varu būt šeit tagad, es nevarēšu pēc tam. Tas tā ir tāda apzināta kopā būšana. Un Laura, vienā no taviem pēdējiem ierakstiem, arī tavā Instagramā, tu minēji, ka tu aizvedi randiņā bērnus. Mm-hmm. Maltā tu biji. Jā, jā, randiņa ar bērniem ir kaut kas tāds, ko arī cenšamies darīt ģimenē, jo tas, kā viņš ir, kāds viņš ir ar tevi divatā, tas ir arī tāds, tāda wow sajūta, ka, ka jūs esat kopā un tas bērns tev atklājās varbūt jau kaut kā no pilnīgi citas perspektīvas. Un, un vēl kas man liekas ir svarīgi, ka nevis es izdomāju, ko mēs darīsim. Bet ja? Es varu idejas piespēlēt, bet ka es atļauju un ļaujos tam, ko viņš grib darīt. Jā, nu, bez pārspīlējumiem, protams, bet ka tas arī ir tāds, un, un to, kas viņam interesē, arī ja tev tas liekas garlaicīgi vai kaut kā, bet ka, nu, ka viņš ir savā, savu jā, vietu dara. Es ļoti, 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 ļoti tev piekrītu, jo arī man patīk. It sevišķi tad, kad ienāca ģimenē mums otrais bērniņš, mēs īpaši piedomājam pie tā, lai vecākais netiek apdalīts un, mm-hmm. un veidojām šīs tad dienas, kad mēs izbraucam vienalga, vai tas ir laukumiņš vai tā ir kafēnīca, bet ka bērns izvēlās. Jā. Un tad rodās šis kvalitatīvais laiks kopā, ko pēc tam atcerēties. Jā. Jo pēc tam uz tā arī būvējās. Atceries mām toreiz, ka mēs bijām divatā, un tas tā sasilda arī sirdi. Jā. Jo arī viņam tas ir svarīgi. Tas viņam ir ļoti svarīgi, tā nedalītā uzmanība. Jā, mums ir bijis arī tā, ka tētis bērnu vai vienu vai abus, ne, nu vienu, tas ir Andiņš, tad ir viens jā. Bērns, ir aizvedis arī ceļojumā, un tad ir, ir, kad es ar vienu palieku mājās, nu tolaik tas bija mazākais, jo viņš bija zīdains, un tad vecākais dēls ar tēti brauca uz Angliju, un arī uz Horvātiju braukšu viņu divatā, ka tā ir jau tāda ilgāka kopā būšana mums katram ar vienu no viņiem, un mēs maināmies savā starpā. Un tas arī ir tāds piedzīvojums, un kad atkal visi satiekās, un, un tad arī ir forši. Pirmajā diskusijas daļā uzzinājām to, ka patiesi emocionāls tuvas attiecības veidojas jau no pavisam mazotnes. Un laiks diskusijas turpinājumā. Iepazīstamies. Lauris Bokišs, tētis diviem bērniem, biedrības tēvi, dibinātājs un vecāku izglītības programmu vadītājs. Vada īpašas nodarbības vecākiem par bērnu emocionālo audzināšanu, pusaudžu vecumu un tēvu atbalsta grupas. Uzskata, ka veiksmīgu bērnu vecāku attiecību pamatā ir zināšanas par bērnu attīstību un apzinātību. Zini kā, Laura, mēs varētu iesākt mūsu sarunu ar to, ka tu vadi vairākas izglītojušas programmas vecākiem, bērnu emocionālu audzināšanu, tāpat tās arī programmu par pusaudžiem. Kā tu vispār nonāci līdz šai profesijai? Tur jābūt ir tādam iekšējam dzinulim, tādam kaut kam, kas patiešām tevi aizved līdz apmācībām. Un tas, ka tu esi vīrietis, vai ne? Mūsos daudzos ir šis stereotips, ka pārsvarā ar bērnu audzināšanu nodarbojas sievietes. Un te nu tu esi, un es esmu tāda lielas gaides man, un mums jau ir ļoti interesants sarunas, jau pirms mēs sākām ierakstīt ar tevi.
kad es kā mamma klausos, esmu atvērta. Kā tu nonāci līdz šim? Kāds ir tavs stāsts? Oh, zin kā, man tas stāsts, man šķiet, viņš visu laiku formējas, jo es mēģinot izstāstīt, es katru reizi saprotu, paga, bet bija taču vēl arī tas. Un, šoreiz es varu iesākt tā, ka es sāku ar to, ka es biju, nu, vai šo ceļu, es sāku ar to, ka es biju iespējamās misijas skolotājs. Un man riktīgi patika ar bērniem strādāt, bet tāpat laikā, nu, kaut kur iekšā bija tā sajūta, ka, nu jā, tā kā pie tevis nonāk bērni uz ļoti īsu mirkli, bet kaut kas, nu, kaut kas ir tas, nu, tad, kad man, pie manis nāca uz vecāku sapulcēm vecāki, tad nāca to bērnu vecāki, kuriem īstenībā bija mazāka problēma, respektīvi, kur bija iesaistīti vecāki. Arī tajā jau tur, var, tur gan sestklasniekiem, gan desmitklasniekiem. Ja? Un tajā brīdī es to nenoformulēju, bet droši vien sajūtu to, kāda ir tā starpība, kad vecāki ir klātesoši bērnu dzīvē, un kāds tam ir tāds rezultāts, un cik ir vieglāk strādāt ar to bērnu, arī skolas vidē. Un cik savukārt ir grūtāk, ja tu redzi, ka, nu, kad bērns pats tur plūst, ja, pa to vidusskolē, pa to sesto klasi. Un to brīdzi to laikam kaut kā intuitīvi vienkārši akumulēju sevi. Un tagad atskatoties, teiktu, ka tas ir kaut kāds varbūt tas sākuma posms, kur es saskāros ar izglītošanu un noformulēju priekš sevis kaut kādu tādu vienu svarīgu sajūtu, ka ja man vai ja mums kā sabiedrībai gribas, lai mums te tagad tā dzīve būtu foršāka, labāka, nu, ka, nu, nepietiek ar to, ka mēs strādājam ar bērnu. Ja? Nu, tagad Jā. Viņu izglītojam, tagad viņu uztaisam tādu foršāku, bet viņš nonāk tajā pašā sabiedrībā, kura strādā un dzīvo pēc inerces, pēc tiem pašiem likumiem, pēc kuriem viņiem ir, nu, kaut kādām dekādēm dzīvojusi, kur mēs esam. Un attiecīgi, ka ir jāstrādā ar vecāku. Un tas varbūt tad ir tas sākuma starta posms, kāpēc es izvēlējos un izvēlos pamatā šobrīd strādāt ar pieaugšajiem, ar vecākiem. Bet tavs kāds, man gribējās tev pajautāt vēl dziļākā pagātnē, tev kāda ir tava pieredze esot par bērnu? Aha. Jo man šķiet, kad mēs tās dzīves misijas, viņas mums rodās kaut kad tad, kad mēs esam bijuši bērni un tā stiprā vilkme darīt labu, palīdzēt vecākiem, izglītot viņus par bērniem, par šiem jautājumiem, ka tam noteikti ir kaut kāds tāds spēcīgs backgrounds, uz kura tad tālāk viss attīstās. Nu, jā, tad, ja skatās vēl tālāk, tad man šķiet, ka liela daļa to cilvēku, kuriem ir tāda pieaugušā vecumā tā vilkmē palīdzēt, izglītot, ka viņiem kaut kas bērnībā ir pietrūcis. Mm-hmm. Un tad, nu, tas droši vien ir arī mans stāsts, ka man tādas, man no vienas puses tādas tieši vecāku mīlestības un rūpju pietrūka. Tāpat laikā man bija tādi mīloši un gādājoši tā plaša, paplašinātā ģimene. Un tas iespējams tādu to nesakritību, nu tādu vai, nu, ka ir kaut kāds troksnis pa vidu tajā sajūtā par to, kā būt, ko tu gribi, kā negribi, dodot citiem, dodot bērniem radiem. Un tas troksnis, kā es to nosaucu, droši vien arī ir tas iemesls, kāpēc man ir nemitīgi vajadzīgs pašam izglītoties un strādāt, jo es redzu, es dzirdu mūsdienās vispār, tu vari izlasīt uz katru stūru vai katrā Instagramā foršajā ieraudzīt, kā izskatās, kad it kā ir forši, bet kā tur nonākt, tas Jā. Ir kaut kas cits, tas nav tikai gribas, tas nav, es saprotu, nu tam tā kaut kā jāizskatas, tas ir tāds pietiekami liels pašizaugsmes ceļš, kuram ir jāaiziet un kuram ir jāaiziet cauri primāri man kā pieaugušajiem, lai tad es varu būt par pamatu tai savādākai sabiedrībai, nu, tagad un nākotnē, nevis domāt, ka, nu, vienkārši tur kaut kādas darbības darīšu un tad
kaut ko mēģināšu, nezinu, labākas drēbes nopirkšu, tur foršāku skolu vai kaut ko, un tas vien nu, padarīs manu bērnu dzīvi labāku. Jā. Tu pats esi tēvs diviem dēliem. Saki, lūdzu, kurā brīdī tu sajuti to pirmo emocionālo saikni vai sāki veidot tā, teiksim, tēva un bērna attiecības ar bērnu vai jā, kurā posmā tu to tā apzināti sajuti? Nu, man tas tā, zini, man sakrita tā, ka mans pirmais dēls, viņš dzīma plānojās dzimt kaut kur ļoti tuvu manai dzimšanas dienai. Un viņš piedzima akurāt manā dzimšanas dienā. Un līdz ar to, tad no tā brīža, jau, kad viņš piedzima tajā konkrētajā datumā, tad nu, tur jau vispār tā kā visi, bet jau kopumā viņš bija gaidīts, viņš bija mīlēts, lolots, un respektīvi tās attiecības noteikti sākās jau gaidību laikā un varbūt pat jau plānojot. Nu, viņš bija plānots un gaidīts bērniņš. Man tas šķiet ļoti skaisti un gribu tikko piedzīvots arī pašas ģimenē, tāpēc man gribas vēl vairāk izzināt, kā tieši varbūt tu veido šo emocionālo saikni, jo mēs bieži dzirdam, kā mamma veido emocionālo saikni. Jā, bet kā runājot, tas notiek cietot, ar tēti? Vēl visādi, esot visu laiku kopā, bet man gribas tos dzirdēt tieši to tavu pieredzi, kā tu veidoji šo saikni. Mhm. Redz, tur tas stāsts arī savēlkas kopā, tas troksnis starp to, kā gribas un nav, un to, kā tad man reāli bija, jo skaidrs, ka tā gribēšana, nu tā, ka jā, viņš būs pats mīļākais, viņš tā kā tur, nezinu, lološi, tur vienmēr būšu, tur dziedāšu dziesmiņas, tur vēl kaut ko, un tad ir tā realitāte, kurā, tu vienkārši domā, ko tagad darīt ar to troksni, ar to kliekšanu, raudāšanu, un tu vēl neesi tik izglītots nu, tajā konkrētajā brīdī, kad tas mazulītis pirmais ienāca dzīvē. Tu saproti, ka tev ir kaut kādi savs kaut kas impulsi, vēl kaut kas, ar ko tu netiec galā. Un tad... Tad es palēnām iemācījos visādas trikus. Atklāj mums savus trikus. Viens no tādiem, man liekas, labākajiem trikiem, ko es pietiekami ātri atklāju un sapratu, ir dziedāšanu. Jo tad, kad tu dziedi, tu nespēji dusmoties. Vienkārši nespēji dusmoties. Attiecīgi, tas nomierina tevi, tas nomierina bērnu. Tā kā, es nezinu, kāpēc... Paldies, tu nosauci šo vārdos, tāpēc, ka arī mani dziedāšana nomierina. Un es šo nebiju pamanījusi, tikai to, ka es zinu, ka tajos brīžos, kad ir arī pārgurums vakarā un kad jāliek tas bērns gulēt, es jūtu, kad ir nepieciešams dziedāt un paliek mierīgāk visiem. Paldies, jā. Jā, šis ir viens, un otrs, tad, kad jā, viņš paliek mazliet kustīgāks, tad otrs mans tāds universāls padoms, kuru gan sajust un saprast tajos pirmajā dzīves gadā un pēc tam paturpināt tālāk, ir princips ar dupsīti pa priekšu. Un ar dupsīti pa priekšu ir, nu, mēs visi, kuri ir saskārušies tātad ar kustīgu bērniņu, jā, tev, tas tev saprot, priekšā, ir tulīt priekšā, jā. Ka mēs ļoti, nu, ja mēs esam tādi mīloši un iecietīgi vecāki kaut cik, tad mēs ļoti pacietīgi bērnam iemācam izkāpt no dīvāna vai gultas drošā veidā. Ar kājām pa priekšu, man tas saucās. Jā, ar kājām pa priekšu tev vai dupsīti priekšu man. Respektīvi, un ko tas sevi ietver? Ka mēs esam ļoti pacietīgi, mēs saprotam, ka tas bērniņš tik maziņš, ka mēs nekādu loģiku nevaram pie viņa, ka mums vienkārši viņam šī prasme jāiemāc. Mēs mācam, un tad paiet nedēļa vai divas, un viņš pēkšņi to ir iemācījies. Un viņš vairs neveļas kā bagadās ārā no tās gultas, viņš vienkārši ir iemācījies. Tāpēc, ka mēs esam bijuši labvēlīgi, ar cieņu izturējušies, bijuši ļoti pacietīgi, līdzjūtīgi, un atkal to atkārtojuši. Un ja šo tēmu mēs spējam pārnest pēc tam, nu tādā vismaz metaforiskā līmenī, arī uz citām jaunām lietām, un pamanīt katru jauno lietu, ko bērns iemācis, tad mēs ne tikai bērnam aizvien iemācam kaut ko jaunu, bet mēs sevī
nu, tā kā to tad, līdzjūtības un klātesamības un iecietības muskuli tikai trenējam. Izklausās super. Mēs apzināti pieejam tas, kas notiek ar bērnu, saprotam, trenējam savu pacietību. Bet realitātē bieži vien vecāks ir tik pārpildīts ar dienā notiekošo, gan tētis, gan mamma. Viņi atnāk mājās, viņi noteikti paši nav izrieģējuši savas emocijas, viņi nav atrieģējuši to visu, un šeit ir bērns. Un bērns, kurš iespējams visu dienu ir bijis dārziņā vai varbūt skolā, un nu, vairāk gan dārziņā to šobrīd var redzēt, ka viņš redz, man tā mamma ir vajadzīga, vai man tas tētis ir ļoti, ļoti vajadzīgs, un kā būt, vai ne? Un tāda, man šķiet, ir diezgan daudzām ģimenēm ikdiena, ka mēs visi esam tik ļoti pārpildīti, kad mums nepietiek tā vieta tam bērnu emocijām, tā spējai būt pacietīgiem un pamanīt šīs mazās lietiņas. Kā vecākam sev palīdzēt, ja viņš saprot, viņš ir pārpildīts, viņš netiek galā ar visu, kas dzīvē notiek, iespējams, kādas viņa emocijas no pagātnes nāk par viņa bērnību, ko viņš neapzinās, vai ne? Un bieži vien laikās viņš tas sīkais tur traucē, viņš vēl man grib izvest ārā speciāli no pacietības, vai ne? Un rodās šīs tad dusmas uz bērnu. Kā sākt vispār šādā situācijā rīkoties? Padzerties ūdeni. Padzerties ūdeni? Padzerties okay. ūdeni, nu, tā kā, nu, nopietni, jo tas palīdz mums nomierināties, tas palīdz mums apdomāt savu rīcību, savus vārdus, kas mums jau ir mēles galā. Un neļauties pirmajam impulsam, pirmajam, kas nāk šajā tevis aprakstītajā Jā. Situācijā. Tas droši vien pat pirmā lieta, ko iemācīties gan pašam vecākam, gan arī bērnam mācīt. Nu, tā ir tāda okay. forša paškontrolas lieta. Un pēc tam jau tur spektrā no ūdens malka līdz terapeitam, tur ir diezgan daudz lietas, kuras mēs varam, nu, tā kā, lai Jā, savu protams. Apzinātību un būšanu, šeit un šajā mirklī ar bērnu trenēt. Tas, kas ir jāņem vērā, ka bērni dzīvo šeit un šajā mirklī. Ja? Pat tad, kad viņi jau ir paaugušies un 5, 6, 7 gados mums nu, dzīvo it kā sajūtā par to, ka kad mēs brauksim pie vecmāmiņas, vai kad mēs brauksim ceļojumā, vai kad būs tā ballīte, tāpat tās viņi praktiski dzīvo šeit un šajā mirklī. Jā. Un ja mēs savukārt, bet mēs pieaugušajā esam iemācījušies nu, dzīvot vai nu vēl darba dienas dunā, vai tiešām jau rītdienas raizēs un klapatās, un nespējam redzēt, ka šobrīd šeit šajā brīdī bērnam vajag mūs. Tātad... Un tā ir tā foršā lieta, ko mums iedod, ko bērnam savukārt iedod un iemāca bērndars. Nu, kā tad viņi, jo audzinātājai ir ekskluzīvas uzdevums un vajadzība, tā kā viņa ir klātesoša visu laiku. Jā. Un bērns, esot ar to visu dienu, skaidrs, ka viņš to sagaida, iemācās, apgūst, izjūt un grib arī no saviem vecākiem. Tas pirmais, ko vecākam darīt, tā ka viņš ir tikko atnācis pilns vēl ar emocijām no darba vai no ikdienas pienākumiem, padzerties malku ūdens, tas viņam iedod tādu kā iespēju pauzi izvēlēties, kā rēģēt, vai ne? Nu, jā, principā katrā nu, šajā te reakcijas formēšanās situācijā vēl labāk, nu, vēl solis iepriekš ir tas, ka, nu, principā, būtu forši, ka mēs apzināmies, ka, nu, laiks no punkta A līdz punktam B ir tas, kad man kā pieaugušajam ir jāspēj pārslēgties. Mm-hmm. Jā, un attiecīgi, nu, bet praksē dzīvē mēs ļoti bieži ar to, nu, tā kā grēkojam, mēs strādājam līdz pēdējam brīdim, vēl ejot Jā. Pa durvīm, vēl rakstam kaut kādu ēpastu, un tad vēl tas ceļa, vēl ceļā uz mājām tas viss notiek. Jā, bet, nu, ja mēs zinām un pieņemam, ka, nu, man ģimene un bērns ir tas svarīgākais, tajā brīdī, kad es ieiešu Jā. Pa durvīm, nu, tad uz to ir apzināti jāstrādā. Ne, es domāju, ka nu, tā, ja mēs tā ļoti universāli un mazliet filozofiski skatāmies, tad mūsu sabiedrībā kopumā pietrūks. Joprojām tas šobrīd pietiekami trendīgās, populārās un daudziem zināmās lietas, kas ir apzinātība. Jā, apzinātība nav zināt, kas ir apzinātība. Apzinātība ir viņu praktizēt. Vai ne?
saprast, kas ar tevi notiek, kurā konkrētā brīdī. Bet tas man nu, ir skaidrs tajā brīdī, kad mēs izējam no mājām un atgriežamies atpakaļ un satiekam bērnu. Bet šobrīd ir tādi laiki, kad vainu mēs bieži strādājam no mājām un tad ir jānodala, kad es šobrīd esmu darbā šajā pašā istabā un pēc tam, nē, es tomēr šobrīd esmu beidzis darba dienu un varu pievērsties bērniem. Un jā, kā mājās tolerēt ar šo un esot gan darba dienā, gan ārpus darba un varbūt, ja bērns vēl ir pavisam maziņš, varbūt mēs jau sevī varam šo ieradumu veidot kaut kā, vai tu vari jā, redzēt, kā tas bija tavā dzīvē, kad vēl bērni bija pavisam maziņi, klātesoši, bet tomēr bija kaut kādas lietas, kur tu gribi attiet un esot tur pat tajā pašā vidē? Nu, redz, nu, tur ir divas lietas. No vienas puses ir skaidrs, ka bērns, baigi īpaši maziņš bērns, nebūs tas, kurš nu, pagaidīs vienkārši. No otras puses, patiesībā bērns var mācīties pagaidīt, arī maziņš būdams. Un jautājums ir, vai mēs spējam būt emocionāli klātesoši viņam. Arī tad, kad mēs neesam fiziski klātesoši, arī tajā nu, situācijā, kur mēs esam šobrīd, piemēram. Un, bet tā ir atkal trenējama lieta, un tas nozīmē vienkārši attieksmes tad veidošana pret bērnu, kur viņš nav piektais ritens, kur viņš nav vienkārši klapat un traucēklis tajā manā darba dunas pilnajā ikdienā. Un, bet to mēs patiesībā varam sākt, un tas tad ir padoms tev, droši vien darīt jau tagad. Jo mums jāsaprot, ka ja bērns pirmo dzīves gadu dzīvo nu, tajā, nu, kad viņam ir pieejams gan emocionāli, gan fiziski vecāks, ja, mamma vai mamma un tētis vai vēl auklīte, tā kā uz pirmo pieprasījumu un visu laiku. Un mēs rūpējamies par to, lai bērns nu, tā kā vispār neizjustu kaut kādu diskomfortu. Tad iespējams, ka tie ir kaut kādi pirmie tādi, nu tur, kā mēs pirms kadra runājām, tur var būt pirmie iedīkļi pāraprūpēji. Mm-hmm. Respektīvi, mums, nu es tā diezgan stingri un arī no pieredzes uzskatu, ka mums ir pirmajā dzīves gadā jau jādod bērnam iespēja sajust, ka vismaz tas, kur es esmu, ir ok, ka manas vajadzības var, nu, kaut kur, protams, ne divi mēneši vecam bērnam, bet jau tur 8-9, ka es varu pagaidīt. Varu pagaidīt ar to, ka mamma, tētis, mīļais cilvēks saka, jā, es tevi redzu, dzirdu, tev ir jāpagaida, es te daros, ja, un man kaut kas, ja. Un, jā, Lauri. Es nolaižu. Pārāprūpe ir. Yes. Šādu vārdu dzirdu pirmo reizi, un man viņš uzreiz rada tādu baili un mazliet trauksmi, jā. Kad, jā, gribot izdarīt labāko, jo iespējams arī kaut kas ir reiz trūcis, vai es neizdarīšu par daudz, un kur ir tā šeit, robeža? Šeit, jā, mēs tieši pirms mūsu diskusijas iesākām sarunu par to, ka man pašai, kā mammai, ir ļoti pazīstam šī te pāraprūpa un hiperaprūpa. Tieši pat to iemeslu dēļ, tāpēc, ka pašai ir pietrūcis, pašai ir gribējies vairāk, un tad liekas, nu, piedzimis mans bērniņš, es būšu perfekta mamma. Es esmu izkārtojis visu tā, ka nekas mani no tā nespēs man uzmanību varbūt kaut kur paņemt citur. Un man šķiet, ka mēs iekritām ar vīru tieši otrajā grāvī, ka mēs bijām tādi ļoti hiperaprūpējoši vecāki. Mēs bijām vienā pusē, otrā pusē, trešā, ceturtā. Bet tajā pašā laikā piedzīvojot arī šo te vecāku izdegšanu. Jo es varu teikt, ka es noteikti piedzīvoju tādus diezgan biežus, depresīvus brīžus savā dzīvē, kad es sapratu, ka es neko negribu, es nespēju būt klātesoši necik, bet tajā pašā laikā neļaujot sev arī kaut kādā veidā restartēties ārpusē. Nu, lūk, tas, es saprotu to, es esmu jau analizējis un runājis par šo daudz terapijā, un vēl joprojām es pārdzīvoju par to. Bet kur ir šī robeža starp, es gribu būt labs vecāks savam bērnam,
Bet tajā pašā laikā, it sevišķi, ja nav bijusi šī te tāda pozitīva pieredze bērnībā, nu, vecāki darīja tā, kā viņi to spēja toreiz. Mēs esam tādi kā savu veidu ledlauži, manuprāt. Man liekas, jo cik, nu, cik šobrīd terapēti ir pieprasīti un cik runāja apkārt, vai tas ir manā burbulī vai kā. Bet jā, man šķiet, mēs esam ledlauži mainot tos ieradumus, kas bija pirms gadiem 30. Un kur tomēr ir šī te robeža? Kā mammai to atpazīt? Arī tagad audzinot savus bērnus. Nu, ir viena sarkanā robeža, kas ir vardarbība pret bērnu, un kas ir bērna vainošana, kaunināšana, biedēšana, kuru mums nekad nevajadzētu pārkāpt. Bet ko mēs daudz esam piedzīvojuši. Un attiecīgi, ja es nonāku pie tās robežas, ka man šķiet, ka vienīgais veids, kā es varētu tikt ar bērnu galā, ir viņu vai nu iespaidojot fiziski, vai viņu kauninot, vainojot, biedējot, tad ir skaidrs, ka nu, tad tur ir viena robeža. Tas notiek no tādas bezspēcības sajūtas. Tas ir absolūtas bezspēcības sajūtas. Bet tad ir tā otra robeža, kura ir, man liekas, daudz nu, tāda klātesošāka mums tādiem iesaistītiem vecākiem, kuri reizē nav piedzīvojuši to, ko mēs gribam dot saviem bērniem, un tad mēs mēģinām darīt kaut kā baigi labi. Lasot ļoti daudz grāmatas, informāciju, saņemot. Jā, rūpējoties, dodot bērnam visu laiku, visu veidu drošību, gan fizisko, gan emocionālo. Gan sociāli kaut kādā mērā. Bet tad ir vērts sev uzdot vienkārši jautājumu. Vai tu kā mamma gribi, lai tad, kad tavs bērniņš vertikalizēsies, lai viņš ir gatavs nu, kaut kādā brīdī aiziet un pusstundu pats paspēlēties, padzīvoties? Ja tu to gribi, jā. Vai ne, ja tu to gribi, tad nevajag iedomāties, ka nu, tā kā viņš vienkārši tu viengadniekam pateiks, nē, tagad arī, kad tavas mantiņas, tu pats māki aiziet paspēlēties. Nē, viņš tev turēsies biksēs vai svārkos ieķēries, kamēr tu gribēsi nomizot kartupeļus loģiski. Mm. Viņš to darīs tā kā, un jo vairāk tevi tas frustrēs, jo vairāk tu gribēsi padarīt, jo vairāk viņš tev to prasīs. Ko tas nozīmē praktiski? Ka mums ir jārada bērnam sajūta, ka viņam var būt labi pašam ar sevi. Ka mēs tajā brīdī, kad viņš tur niķojās un raud un kaut ko grib arī spēlējoties. Ja? Un mēs, protams, ka iemācamies atpazīt, ka bērns grib gulēt, un skaidrs viņam vajag gulēt, un kad viņš grib bēst, tad mēs atpazīstam gan tas pīkstienus, gan raudienus, gan nu, to, kā bērns pieprasa savējo vajadzību. Bet tad viena nu, tāda praktiska lieta, ko mēs ļoti bieži daram, viena no tādām ļoti iedarbīgām metodēm ir, nu, mēs mēģinām novērst bērnu uzmanību. Tad viņam kaut kas tur nepatīk, kamēr viņš tur ir uz paklājiņa, ja? Un mēs ejam un tad nevis pievēršamies tai vidē, kurā viņš ir, un mēģinām radīt sajūtu, ka tur tomēr varētu būt forši. Bet mēs viņu paņemam rokās un tur ejam, tur arī, kur paskatāmies pa logu, arī, kur ir lampa, tāpēc man liekas, ka 98% bērnu pirmais vārds, ko viņi pasaka, ir lampa. Jā, pēc tam viņu aizmirst, un tad kaut kad atkal sāk lietot. Viens no pirmajiem vārdiem. Jā, es nezinu, paskaties, arī, kur lampa, un tā. Un mēs radām bērnam sajūtu tajā agrīnajā vecumā, ka forši ir tur, kur esam mēs, tur, kur mēs esam piecēlušies kājās, kur mēs viņu vedam pie augstajiem plauktiem, pie loga, un skaidrs, ka tajā brīdī nu, viņš ir tikai vertikalizējies. Ja? Viņš, protams, ka ir kaut ko apgūmis vēl no dzīves, bet viņš joprojām ir tāds pats bebis, kurš ļoti bieži vēl ir ēd mammas pienu un viss. Un viņam ir tieši tas pats vajadzīgs īstenībā, kas tajos 5 mēnešos, kad mēs viņam visu to darījām. Bet mums ir sajūta, ka nē, nu tagad tev taču vajadzētu pašam jau gribēt aiziet, ja tur reku paskrūvēt spuldzītes ārā M-burtiņam. Bet nē, ja mēs viņu nebūsim tam gatavojuši, kopā ar viņu gājuši, teikuši, un ļāvuši viņam pašam darīt. Respektīvi, un tas noveda vispār mūs pie tā lielā jautājuma, ka tad, kad bērnam būs gadi 10, 11, 12,
jau tajā brīdī jau mums būs jāsāk domāt primāri par to, ka mums viņš ir jāsagatavo patstāvīgai dzīvei. Bet tie pamati patstāvīgai dzīvei, tam, ka bērnā veidojas šī kompetences sajūta, sākas jau zīdaiņa vecumā. Tad es vēl neesmu nokavējusi. mēs neviens neesam nokavējuši, arī mēs ar Līvi ar saviem 7-gadniekiem viss vēl ir strādājums. Šeit man rodās daudz dažādas komentāri, kurās pateikt un dažādas jautājumas, bet tā kā mūsu lielā galvenā tēma ir emocionāls cilvēks attiecības ar bērniem, tad kā ir, vai... var nokavēt, izveidot šīs siltās attiecības. Tāpēc, kad bieži vien, ja, es atceros arī pati sevi, kad es nebiju spējīga būt 100% klātesoša tieši savas iekšējās sajūtas dēļ savam bērnam. Un es saprotu, ka tikai aptuveni 3 gadu vecumā es viņu ieraudzīju. Es viņu beidzot ieraudzīju savu blakus kā bērnu. Un man ir ļoti skumji skatīties uz šo periodu. Man liekas, ak, Dievs, es nebiju viņam tā, kas viņam bija varbūt vajadzīga. Un tieši 3-3,5 gadu vecumā es vispār sāku veidot manā skatījumā. Nu, saikne bija mūsu starpā, nebija tā, ka vispār, bet es sāku veidot tādu tiešām spēcīgāku saikni ar viņu. Un man šķiet, ka es esmu spējis to izdarīt līdz šiem 7 gadiem. Bet man ir jautājums, var taču izveidot šādu emocionālu saikni ar bērnu arī vēlāk, vai ne? Protams, ideālā variantā, ja mamma ir... emocionāli klātesoši un pieejam, un tētis ir emocionāli klātesoši un pieejams, tad, kad bērniņš ir dzimis. Bet kā ir vēlāk? Mm-hmm. Te mums ir droši vien jāvienojas un jānošķir divi diezgan klātesoši, kaut kādā ziņā pārklājošies jēdzieni, bet kuri tomēr katrs vēsta par kaut ko citu. Mm-hmm. Un emocionālā saikne, jā, tas būs tas, ko mēs saucam, tas, kas primāri nāk no mums, un jā. Mums ir tā dzirksteles sajūta vai kas, bet tad daudz svarīgāks, nu, skatoties no attīstības psiholoģijas viedokļa un kopumā, kā mums kā cilvēkiem, ko zināt, jēdziens ir droši piesaisti, un droši piesaisti ir tas, kas mums ar bērnu ir jāveido. Vai es pareizi saprotu, droša piesaiste ir bērns ar vecāku veido tādas uzticības pilnas attiecības. Bērns var uzticēties vecākam, un vecāks atbildēs viņam. Pareizi? Jā, tādā cilvēku valodā apmēram tas, respektīvi, piesaiste, kā vispār kā psiholoģisks fenomens, ir tas, kas mums iedod tad musturu vai rasējumu, kā mēs veidojam jebkuras attiecības tālāk savā dzīvē. Jā. Un ja mums ir droša piesaiste pamatā, tad mēs spējam veidot labākas, vieglāk, kompetentākas, sociāli tādas iekļaujošākas, veselīgākas attiecības. Ar citiem cilvēkiem mēs spējam uzticēties gan citiem, gan sev, gan pasaulē. Jā, un savukārt, ja mēs kā pieaugušie primāri neesam ar drošu piesaisti, mums ir nedroša piesaiste. Un man liekas, piesaiste. Ka mēs pārsvarā visi esam ar nedrošu piesaisti, vai ne? Tad mums ir divi tādi lielie grāvji, kuros mēs esam vai nu mēs esam emocionāli nepieejami, respektīvi, mums ir viegli nodrošināt to materiālo, fizisko drošību bērnam, bet, nu, un mēs viņu saprotam, un mēs to tiecamies, bet nu, mums tā kā, tajā brīdī, ka bērns mums mēģina pietuvoties emocionāli, mēs vienkārši sastingstam, nu, kā minimums, vai distancējamies intensīvi. Vai arī tas būtu tas... izvairīgās piesaistas gadījumā, vai arī mēs esam paši pārņemti ar attiecībām. Trauksmainā piesaistas. Trauksmaini mēs esam, un mēs esam trauksmaini pārņemti, un mums šķiet, ka vispār attiecības dot labāko ir pats svarīgākais, un mēs dzīvojam tādā kamolā, kur mums tikai pinas un pinas attiecības, un mēs mēģinām dot. Bet tā kā mums bērnībā ir bijusi šī te pieredze pašiem, tad tā trauksmainā piesaiste ir praktiski nozīmē to, ka mēs, nu, viņu sauc arī par ambivalentu, ka mēs vainu varam būt baigi klātesošie,
vai mēs esam dusmīgi. Mēs, respektīvi, visa tā impulsivitāte, tā ka gribu labāko, bet un es, mēģinu, es, un tad tomēr kāps un sāku brēkt, sāku kaut ko. Jā, es ļoti labi saprotu, par ko tu runā. Un kamēr mēs kā pieaugušie, kā minimums, nu, neapzināmies vienkārši, ka tas ir kaut kāds tas mūsu musturs, kas mums vies cauri lielākoties visām mūsu attiecībām, tikmēr mums ir ļoti grūti bērnam arī veidot šo radīt, drošību. Radīt šo drošību piesaist. Bet jā. Labā ziņa ir tāda, ka tajā brīdī, kad mēs esam kā minimums informēti par to, ka nu, attīstības psiholoģijā runā par tādu piesaistu un tad vēl par tādu temperamentu, mēs jau varam darīt daudz vairāk. Ja kāds no skatītājiem sajūt, ka oh, varbūt tie signāli ir par mani, ko man darīt? Kur vērsties? Ne, pirmkārt, ko darīt? Un ja mēs domājam, es kā vecāks bērnam, tad piesaisti veido bērns. Viņš viņu veido pirmā dzīves gada beigās attiecībās ar savu primāro aprūpētāju un pēc tam arī ar pārējiem tuvajiem cilvēkiem. Un viss, kas bērnam ir vajadzīgs, ir drošība. Tātad, ka es tieku sadzirdēts, es tieku saredzēts, un es tieku pieņemts labs tāds, kāds esmu. Un tas iet uz apli. Man ir vajadzība, manām vajadzībām atsaucas, mans stress samazinās, es saprotu, ka es esmu labs, un pasaule ir laba, pasaule ir atsaucīga. Respektīvi, jo mazāks ir bērns, un jo ātrāk mēs saprotam šo te... Un nekas vairāk tādā ziņā nav vajadzīgs. Nu, ja skatās no piesaistas formēšanas viedokļa, mums ir vienkārši jāspēj arī tajos brīžos, kad bērns četros naktī rauda un saka, ka man vajag arī tad, es atceros par dziedāšanu, es paņemu, padziedu, nomierinos pats, nomierinu bērnu, un iedot to, kas vajadzīgs. Un veicot visu šīs te aprūpes funkcijas, es esmu arī emocionāli iekšā. Nu, nevis tā, ka aizēja nomaina bērnam autiņus, tēvs aiziet, ok, labi, jā, šausmas, kas tur ir, un iet, un tikai runā, o, drausmas, kas tev tur ir, tagad nevar vispār izturēt, o, kā lai to visu savāc. Bet, nē, tā kā, o, mazulīt, o, kāda tev ir kakiņa, es tev tu lītās tev dubsīt nomazgāšu, viņas būs riktīgi forši, jā, tur sarunājos, esmu gan fiziski klātesoši, gan emocionāli klātesoši. Jā, un bērnam augot lielākam, skaidrs, ka viņa vajadzības kļūst plašākas, viņa emocijas kļūst vēl lielākas, ja? Viņam valoda attīstās, viņam ir nu, dusmas attīstas, jo viņš nespēja kaut ko pateikt, ko viņš ir gribējis. Un, nu, tas vairs nav tik vienkārši ar zīdaini, bet tieši tā kā tu Līvi teici, man stāsts ar man mazāko dēlu ir ļoti līdzīgs. Ja, teiksim, man tās ciešā tā saikne ir īpaša, bet arī tās piesaistas attiecības bija tādas ļoti skaidras ar vecāko dēlu. Mm-hmm. Tad ar mazāko, nu, viņš, nu, kā mēs te runājām, mazākais otrais vienmēr ir tāds, kurš nu, ir tāds izdzīvotājs. Jā, viņš viennozīmīgi. Plus viņam, protams, paveicies ar temperamentu, kurš ir tāds nav tik jutīgs, tik emocionāls kā lielākais. Un nu, pirmie divi gadi pagāja tādi, ka jā, man viņš tur ir, mēs tur forši dzīvojamies, bet tad bija tāds brīdis, kad es sapratu, pats, nu tā kā kaut kā, nu es viņu nu, tā, nu es viņu tā kā jūtu kā savu, bet es viņu nesaprotu, es viņu tā kā neesmu. Un tad es, nu nepilns gads man pagāja ļoti intensīvi, vienkārši piedomājot pie tā, kādas ir manas ar viņu attiecības, kā es pret viņu izturos, kā es ar viņu runājos, un nu, tagad viņam ir būs 5 gadi, mums ir tagad superīgi. Nu, tā kā, okay. Es īstenībā katru reizi, kad es par to vien domāju un runāju, man tā kā emocijas sakāp līdz asaru līmenim. Jā, nu, tā kā vien, vienkārši zinot, ka tiešām, nu, man liekas, es teiktu, ka kaut arī es baigi daudz darbojos nu, šajā tā jomā, es teiktu, ja es kā vīrietis, kā tēvs, šito esmu varējis izdarīt. Man liekas, ka lielākā, nu tā kā jebkurš iesaistīts vecāks šito var izdarīt. Paldies, plaša. Lauri, par šo interesanto sarunu. Es saprotu, ka mēs esam tā kārtīgi ielguši to. Bet jā, jautājumi vēl ir daudz, un es zinu to, kas ieslēdzos ļoti, ļoti kā mamma, un ir man, lai arī pati es mācos, lai arī pati es esmu mācījusies daudzas lietas, tomēr ir
zināšanas no tā praktiskā ļoti, ļoti atšķirās. Un tomēr tas svarīgākais ir pievērsties un vairāk saprast sev un apzināties sev, lai mēs būtu par tādiem foršākiem vecākiem, vai ne? Jā, paldies tev! Paldies jums! Paldies!